Nepildot solījumus, tātad nepildot likumus, kuros tika iestrādāta, ja tā var teikt, solījumi, uztverot likumus kā solījumus. Mūsu skatījumā tas nav pareizi, tā darīt nedrīkst un Saimē ir jāatkāpjas. Tātad kā pirmajam vārdu došu Valentīnam Jeremejam no Tautas varas frontes. Valentīnā Čirpu šeit. Pirmo, ko es gribu pateikt, sveiks viri! Paldies, ka jūs esat šeit. Jūs esat visdrosmīgākie džeki mūsu valstī. Tas ir skaidrs. Skaidrs, ka šodien no šiem laikiem sākās no šī brīža sākās tautas kustība par savu reālo suverenitāti. Sākās reālā tautas atbrīvošana no šī koloniālā režīma, kas šodien jau 29 gadus ir mūsu valstī. Mēs varam pateikt, protams, ka tā bija vēsturiska lieta, ka tas varbūt bija pārgājis periods, pareizs periods, jā, bet kadreiz vietējiem iedzīvotājiem jāsāk vadīt savā valstī, jāsāk pārvaldīt savu zemi, audzināt savus bērnus tā, kā mēs gribam. Būt draudzīgiem, gudriem, izciliem, kādi mēs burtiski arī esam. Un, protams, to nevar sasniegt bez tā, lai atmaskot to, ko šodien dara sistēma, tāpēc, ka sistēma joprojām pasavējo viņa skalda uz krieviem un latviešiem. Tie tās politiskas partijas izmanto jebkādu iespēju, lai it kā cīnīties par krievu vai latviešu tur tiesībām, bet patiesībā viņi aizpilda savu politisko nišu. Bet ko mēs redzam realitātē, ko mēs redzam ekonomikā, visi brauc prom, vietu uzņēmēju darbību neviens nelobē. Transnacionālās korporācijas pārņēma visus naudu plūsmu, naudas pelnošākās nozares Latvijā. Un šodien šī zeme kalpo ārzemniekiem, nevis vietējiem iedzīvotājiem. Un man patiesi prieks runāt par šo. Tāpēc, ka vēsturiski jābūt cilvēkiem, kuri runā patiesību, nevis piekalpo citiem, domādams, ka no tā viņi uzvarēs. Jā, varbūt no tā viņi nopelnīs šodien naudu. Varbūt no tā viņu bērni būs paēduši. Bet es krietni šaubos, ka mazbērni un mazbērni būs vai nu paēduši, vai nu arī dzīvo šajā zemē. Šodien mēs zinām realitāti. Realitāte ir tāda, 10 000 bērni mazāk piedzimuši nekā nomira tauta. Tas nozīmē, ka katru gadu mēs zaudējam tikai dabiskā veida 10 000 cilvēkus. Vēl 20 000, tā ir gandrīz Jelgavā, brauc prom no Latvijas katru gadu. Durvis ir atverti. Paldies liberālai ekonomikai, paldies liberālai sistēmai. Paldies, ka šodien mūsu Latvijā nav uzņēmēju, kuri nebaidās pacelties un pateikt. Mēs esam dirsā. Ar mums ir cauri. Ka mēs pazaudējam savu zemi. Mēs vairs šeit nevaldām, mums nav nekādas teikšanas. Bet nē, joprojām tie uzņēmēji slauc Eiropas fondus, strādā savos uzņēmumos un domā, ka viņi tur, notur savu biznesu. Es atceros, ka 1916. gadā viens no amerikāņu prezidentiem teica saviem bankieriem, kuri šodien pārvalda naudas plūsmu visā pasaulē, jūs esiet
Bankieri, jūs esat plikpaurēni. Jūs mērat visu pasauli ar vienu budžeta gadu. Bet nevar šodien Latviju nomerīt ar budžeta gadu. Šodien Latviju var nomerīt pirmais ar tautu. Cik tautas šeit ir palikusi? Un ko viņi šodien ēdīs vakariņā? Vai pietiks ēdienā, lai pabarot savus bērnus? Šodien var nomerīt ar to, kad policijas, kas šeit šodien mūs apsargā, atgriezīsies uz mājām. Vai viņiem pietiks rītdien iedot kabata naudu savam bērnam uz skolu? Jo esošā valdība, protams, ne ar ko neatšķirās no iepriekšējās valdības. Ka viņa atteicās barot bērnus no 1. Līdz 4. Klasē. Šodien mūsu valsts merās ar to, ka mūsu valsti pietrūks 100 tūkstoši darba vietas ar algu 1000 eiro un augstāk. Kurš par to runā Saimā? Neviens. Kāpēc? Tāpēc, ka jums jāatceras vienu lietu. Ja jums bija piedāvāts nobalsot par aktieru vai par sportistu, šis cilvēks viņiem nav kā izglītībā, nav sapratne ekonomikā. Viņš nevar izgudrot to, kas nav viņiem pa pratu. Un šodien mēs stāvam šeit, es stāvu šeit, lai likvidēt esošo situāciju mūsu valstī. Tāpēc, ka ja mēs to neizdarīsim, tad ar mūsu nāciju ir cauri. Protams, varu pateikt, ka arī citās valstīs ir līdzīga situācija. Bet nē, nav līdzīga situācija. Piemēram, tikko Ungārijā pieņemts likums, ka sievietēm, kuras piedzemdēja 3 bērnus, Ungārijā, viena no nabadzīgākām ekonomikām Eiropā, bet viņi saprat to, ka ja nerūpēties par savu tautu, nekas nebūs, un viņi pieņema likumu. Trešais bērns, 30 tūkstoši eiro, un sievietē uz visu mūžu atbrīvojas no nodokļu maksāšanas. Vai mums šodien eksistē esot tāda politika? Protams, ka nē. Tāpēc, ka mēs joprojām saglabājam tādu pieradumu, ka tur augšā atrisinās. Bet es gribu palūgt jūs visus, kas mani skatās visā pasaulē. Mums jāatmet šos postkomjauniešu vai postkomunistu domāšanu. Nav vairs. Šī zeme pieder jums visiem. Šī zeme pieder jums visiem. Tā ir jūsu zeme. Nav neviena cilvēka, kurš var jums diktēt, ko jums darīt savā setā, savā mājā. Nav. Nevar Eiropa diktēt, ka mums jāpārtrauc zvejot menci un jānogriež 10 kuģus šodien. Nevar. Mums jāizstāvē savas tiesības. Pretējā gadījumā neviens neaizstāvēs. Un šie onkuļi, kuri ievēlēja šo prezidentu, viņi vienkārši nerīcībspējīgi poguspiedēji. Viņi vienkārši algas saņēmēja. Par ko? Par to, ka viņi spiež pogas un pieņem likumus, kurus viņiem diktē viņu sponsori vai Eiropa? Kādēļ mēs iestājāmies Eiropā? Mēs iestājāmies Eiropā, lai būtu līdzvērtīgs dalībnieks savienībā. Mēs iestājāmies tur tikai ar vienu mērķi, lai būtu stiprāki. Vai mēs esam stiprāki? Mēs esam stiprāki, Robert. Tauta vienmēr ir stiprāka. Stiprākā par šiem Saeimas deputātiem. Par šo cirku. Jā, mēs esam stiprāki, tāpēc mēs esam šeit. Kas ievēlēja šo prezidentu? Saeima, vai mēs brīnamies, ka viņš aizstāvē Saeimu?
Kurš suns kož roku savam saimniekam? Es šodien gribu runāt patiesību. Viens likums visiem. Un tāpēc es aicinu atlaist šo saimu. Pirmais, tāpēc kā? Viņi sasolīja ļoti daudz tautai. 500 eiro pensijas mūsu vecmamam. Viņi sasolīja nekustamā īpašuma nodokļa atcelšanu uz visiem mužiem. Viņi sasolīja mums, ka būs 8 ministrijas, nevis 13. Viņi sasolīja mums, ka viņi atbrīvos 3 miljardus un to naudu virzīs sociālām vajadzībām. To, kas šodien vajag visai tautai. Robert, vai tas notiek? Nenotiek. Vai tas notiek? Zigu, nenotiek. Vai es, varbūt notiek, varbūt mēs nezinām. Nenotiek. Ja nenotiek, mums visiem jāiet uz ielām un protestē. Jāprotestē. Miermilīgi, demokratiski, un es teikšu, kāpēc. Tāpēc, ka mēs esam vairākums, ja šodien prezidents un saima nestavētu mums uz ceļa, būtu referendumi. Es gribu jūs uzprasīt, kurš no jums nobalsotu pret nekustama īpašuma nodokļa atcelšanu? Ir tādi cilvēki? Vienīgajam mājoklim, jā. Neviens. Kurš nobalsotu pret to, lai Latvenergu, kas pieder tautai, kuru tauta būvēja, Hesus, Daugava, mūsu upe, vai viņa pieder ārzemniekiem? Kam viņa pieder? Mums. Kāpēc 1,5 miljārdus krīt kaut kādos entos cilvēku kabatās nevis sadalās starp visu tautu? Protams, liberāls tik liekas, tas ir kā komunisms kaut kāds. Nē, tā ir taisnīga resursu sadalīšana dēļ tā, lai cilvēki šeit varētu izdzīvot. Ja no paša sākuma sāktos tāda politika, es domāju, ka tiešām mēs dzīvotu jau Šveicē, bet ja ne Šveicē, nevajag latviešiem ne Šveice, ne Francijā, ne kaut kāds tāds cits salīdzinājums. Mēs gribam dzīvot savā valstī tā, kā mēs gribam un pieticīgi. Un esmu absolūti pārliecināts, ka šodien visa tauta grib to, ko negrib. Ļoti maza saujiņa no bagātniekiem. Tie, kas izveidoja šo sistēmu, sadalīja viņu uz partijām un pārvalda un spiež caur televizoru savu nostāju. Tāpēc es gribu visus uzaicināt, visus kopā pateikt, ka saimai jābūt atlaistai. Atlaist saimu! Atlaist saimu! Atlaist saimu! Atlaist saimu! Atlaist saimu! Paldies! Paldies, Valentīn! Tikai informācija tāda, ka šodien prezidents...